mēs nu, kaimiņi, tikpat kā kaimiņi, viena māja bija starpā. Bet mēs zinājām citu citu. Pazinām citu citu. Jā, vecāki šeit tāds varbūt satikās. Skolā gājām kopā četrklasīgi skoliņi. Jā. Tā. Bet tā nebija pirmā sapazīšana. Tā bija bērnība. Un tad nu, nāca vēlāk pusauža gadu, tāpat kā visiem citiem. Arī nāca tas laiks, kad bija jāveido ģimene. Kurš ir tas laiks, kad cilvēkam ir jāveido ģimene? Lūdzu, atbildi. Laimdot veido ģimeni. Atnāk mīlestība, tad ir jāveido ģimeni. Jā. Es to darīju 20 kādu, nu, 4 gadu vecumā apmēram tā. Izveidoju ģimeni ar cilvēku un man piedzima divas meitas. Jā. Līdz 30 gadiem. Un 30 gados es jau biju izšķirta ar divām meitām, viena pati. Un tad uzradās Edvards un ņēma un, nu, samīlējamies vairāk kā drīkst. Atnāk no armijas un jāveido ģimeni, atnāc mājā un meitenes visas aprecētas. Tādas smukas, tādas labas, tādas, ko varētu, ar kurām varētu veidot ģimeni, nav vairs. Ir tādas meitenes, kas paliek, ko citi puiši ar nevēlas. Nu, tad kāpēc man būtu jāvēlas veidot ar tādām ģimeni? Tā ar palika. Nodzīvoju gadu, nodzīvoju vēl pēc armijas. Kaimiņu puiši mans. Un tam mums pamazām, kā tas sākās ar vezumu sienu vedām no laukiem, un es krāvu vezumus, un viņš deva augšā, un tā saskatījāmies, nez kā, un sākās mīlestība, to, kā raksta ar lielo būtu tā. Īsti mīlestība nav jātur, viņa pati turās. Viņu nav, to nevar saturēt vai... Viņu nevar palaist nekā, viņi vienkārši viņi ir. Mīlestība. Mēs jau arī katru dienu neatgādinām, ajajaj, es mīlu te. Tas vienkārši tā ir. Un viņa vēl papildinās mīlestību ar bērniem. Aizrit visu mūžu un mīlestība paliek. Tas, laikam, es nezinu, vai tas tā bieži notiek. Reizēm notiek... Domā, ka mīlestība, bet tā ir daļai varbūt aizraušanās. Mm-hmm. Patiesā mīlestība. Pagaidīju mūsu 30 gadus. Ir šī mūsu patiesā mīlestība no tā brīža līdz šim brīdim. Mūsu mīlestība nav aizgājusi. Sākumā mēs tā jau un bijām ar brīvu domāšanu, tagad bišķi ir ierobežot domāšanu, ierobežot dzīves uztveri ar tiem daudziem gadiem. Reizēm iznāk arī domstarpības, bet ne ķildas. Pat to nevar izteikt, tie ir daudzie gadi, nu, ko sauc par novecošanu. Tā es uztveru. Par sīkumiem, to pat nevar pateikt. Nu, tādi reizēm pašiem paliek savā starpā neēr. Un tas nav tikai mums vien, tas arī citiem cilvēkiem. Bet ir tā starpība tāda, kad daudz cilvēku paliek pa vienam, bet mēs esam divatā. Vai es atradies savu kāzu dienu? Kā lūdzu? Vai jūs atceraties savu kāzu dienu? Mums kāzes nebija. Nu, aizgāju uz ciem padomu, toreiz ciem padomu bija, jā? Abtība aizgāju uz ciem padomu, bet tad jau mēs dzīvojam kopā. Nu, tā mums ir. Un kas ir kaut kādi tie laimīgākie brīži, ko jūs atceraties no kopā būšanas? Piemēram, pateikšu. Mēs braucām, tad jau bērni sen bija izauguši, mums jau bija mazbērni,
un mums bija motocikls nopirkts jauns. Un tāpēc, ka braucam ar to motociklu, tāpat viena svētdiena ir, un braucam pa tiem Sabiles kalni lejas, un mēs ar to motociklu divi vien brīva diena, bez pienākumiem, bez kādiem, bez aizturēm, laižam pa kalniem un pa lejā. Tas tiešām bija varēni. Tāda brīvība, bailes, nav bailes nokrist, ne, nu nekas... Bez turēšanās var braukt ar to milzīgo pārliecību, kad es esmu drošībā. Un visu mūžu es jūtos droši aiz viņu. Mēs esam brīvi, bērni jau paaugušies. Tā bija, jā, un tā bija tāda labsajūta. Viņš vispār brīnumains ir. Tā citi vīri nedara. Viņš daudzas reizes, viņš vienkārši saprūts puķes vai bērzaru atnes mājās, nolaužu skaisti pavasarī agri. Nu, ļoti, cik es ar sievām, tad rupi kaut kā sanāk vēlākos gadus, kad dzīvo. Bet viņš vēl šodien viņš gatavs ir atnest to puķi vai, nu, jebko tādu. Tāds viņš ir. To jau var teikt palaindot, taisni to pašu, ar tādu pacietību, varbūt nevienmēr kādreiz no darba, es strādāju uz traktoru, nokus, piekus, no, bet viņi vienmēr laipni. Labi, ka tiešām labi ir dzīvot šai pasaulē, ja tā laimējas, lai visiem cilvēkiem tikai tā būtu tagad, kur jaunie iet kopā. Izjūtas vienam pret otru. Izjūtas, ka mēs esam viens otram vajadzīgi. Mm-hmm. Neviens aprakstīs, sarakstīs papīrs to neapliecina. Apliecina tikai kā būtību, bet izjūtas tās nav aprakstāmas. Tas uz papīra nevar uzrakstīt. Tās tikai var dzīvot, izdzīvot, piedzīvot. Nu, tāds kā ir Edvards, tādi jau citi cilvēki nav uz pasaules. Lielākais prieks noteikti un galīgi par bērniem un viņu bērniem. Nekā labāka uz šīs pasaules nav. Bērni, tas ir pats labākais. Un ja jums nav bērni, tad gādājiet viņu. Senāk visādi, kad kā nu kuram. Mums ir sanācis tā, un vai mums ir labi vai slikti atdomā. Un tad ir tas jautājums, kā tad, ko jūs jautājat, kā tas ir? Ar bērniem vai bez bērniem? Mums ir labāk ar bērniem. Tā ir dzīves jēga. Nu, kas ir tā, kā jāskatās uz dzīvi, lai nodzīvot tik garu un skaistu mūžu? Pats pirmais un noteiktais, vienīgais vārds ir mīlestība. Pilnībā jā. Un galīgi vispārējais ir pēc tam. Laimdot paņēma mans vārdus, es tos gribēju pateikt. Un tie ir patiesi vārdi dzīvē. Tur, un ja nav tā mīlestība, tad jau tu var mēģināt, kā tu gribi. Varbūt, kad ir vēl kāda cita dzīves gudrība, to es nezinu. Bet... Kurš var pateikt kuronas mīlestība? Katram savādāk. Nezinu. Mēs tikai zinām, kā mums radās mīlestība. Cīries tā? Nu, tā pašķītas pametlē. Bet kā? Nē, tā ir albumā viņa iekšā. Tā nē, tā viņa nemēdā. Es nezinu, ja Edikam ir cik gadu viņam 57 vai cik gadu? Jā, 56. Vai kā tas šķīs? Nē, es tālu pie Ultis vecīgi nevajag. Nu, gribēju to parādīt. Šūpoj bez tevi, vējā kā žubīte liep zārķiņām.
tā, tālāk tur nāk tādi vārdi, kas man neder. Šitās mazās sīkās. Nu, bet tās ir šitās zils, un speciāli galvenais, ka neesam kur tāda meitene mēs esam? Tur ir pašiem sevišķi.